27. Varbūt kāds var izskaidrot šo autoplaču, autošrota plaču fenomenu. Kā viņi vispārībā kaut ko var pārdot? Es godīgi sakot, nu tā baigi nesaprotu. Es saprotu, ja pārdot pašas lētākās mašīnas, respektīvi iepērka lētākās ar kaut kādu defektu, pēc tam uzliek pašu lētāko cenu SSLV, un okei, okay, nu droši vien to pašu lētāko mašīnu agri vai vēlu kāds arī nopirkt, tāpat kā es nopirku, skaidrs, ka tur droši vien kaut kādi defekti vai kaut kas tāds, bet okei. Okay. Bet es runāju tieši par tām visdārgākajām mašīnām. A vienvār sekot vakardiem pa ceļam iebraucām vienā autošrota autoplacī, un tur tas stāsts tāds, nu mašīna ar kaut kādu 140 vai 150 tūkstošu noskrējienu no ārzemēm, kur tas noskrējiens ir nu izsakojams, tātad skaidrs, jā. Nu it kā viss kārtībā, nu davai bišķīt pabrauksim. Ķipa sāku braukt, deg visas dzeltenās lampiņas, tur ABS, pretbukstēšana, preslīdēšana un tā tālāk. Un tā mašīna maksā pa pāris tūkstošiem dārgāk nekā jebkura cita tāda pati mašīna. Ar bišķi lielāku noskrējienu, nu, arī kurš ir tipa izsakojums un tā tālāk. Tikai, ja tam vienam ir izsakojums tiešām caur to valsts reģistru ārzemēs, tad otram vienkārši ir kaut kāda izprintēta lapa, ķipa no Vācijā bijis kaut kādā autocentrā. Nu, varbūt ir bijis, varbūt nav bijis, nu, izprintēt lapu jebkurš var vai ne. Tā kā tās mašīnas, kas ir no Vācijas, nu, viņas nav nekādas baigi izsakojumie noskrējienu un blā, blā, blā. Protams, ja tur ir tūkstots lapas ar visām apkopēm un visur uzrādīti noskrējienu tā tālāk, tad tam gan jau ka var ticēt. Nu, nevis vienkārši servisa grāmatiņā sarakstīti cipari, bet čeks no Autohaus GmbH un čeks no turiens un pavadzīme no turiens. Okei, okay, okei, okay, labi. Nu jā, tātad par ko mēs runājam? Mašīnai it kā mazs noskrējiens, nu droši vien viņš arī ir mazs, tā mašīna labā stāvoklī. Bet dag visā dzeltenie sūdi. Labi, es domāju, blin, zēbal. Nu, skatāmies kādas vēl opcijas. Vēl viena mašīna, arī it kā mazs noskrējiens, arī dag vēl kāds kvelsveču lampiņa. Un, nu labi, okei, okay, nu tā it kā viss interesē, es tam čovam saku, bet kas ar tām dzeltenajām lampiņām? Viņš saka, mēs vienmēr visas mašīnas sataisam, tur mums tepat reku viens servis, reku otrs servis bloks, mēs tur ķipa iebrauksim kaut kad nākošu nedēļu, visas lampiņas sataisīsim, viss būs čotka, bet zin, kur ir prikols? Tās mašīnas stāv reāli ar norūsējušiem brēmušu diskiem un tā tālāk, tagad viņas jau kādu laiku ir stāvējušas. Tad ķipā to mašīnas dzeltenās lampiņas sāks remontēt, tad, kad es esmu atbraucis varbūt nopirkt to mašīnu, pat ārgo reāli, bet arī pašā laikā es viņu nenopērku, tāpēc, ka dzeltenās lampiņas deg, saproti. Un tad man čoms sāk stāstīt, kā viņš to visu obligāti remontēs, jo viņi tādas mašīnas ar dzeltenajām lampiņām vispār nepārdod. Nu, ķipā, mūsējais autošrots nav tā kā cita autošrota. Mēs jau raudas auto man čista uzreiz pateica, pieņemsim, ka es pirku to Lexus, viņš teica, mēs vispār tās mašīnas neskatāmies neko šitādas lētās. Kāda ir tāda tirgojuma? Paņemam pretī, uzmetam vai neuzmetam vienalga. Viņš saka, šitā vispār līdz ar pašizmaksu droši vien nu, iepirkta un tā tālāk. Kas tā arī varētu būt, ja pārdot citu, tad samaina un tā tālāk. Viņi saka, mēs tur neko nečekojam, kādu azit, kā viņi ir, ja viņi brauc viss, nu tā. Un jā, bet tas bija nerīgas autošrota autoplacis, un tad un tur čoms tāds, jā, ne, nu viss jau jauki un draudzīgs un tā, bet es nezinu, ja es pērku dārgākajā segmentā, ne, teiksim, tāda mašīna maksā, pieņemsim, no 2000 līdz 6000. Viena un tā pati gada mašīna var maksāt no 2000 līdz 6000. Tad lūk, šī bija tā pa 6000. Un es apskatos atšķiro, es saku, cik vispār tāds maksās? Saku, 2, 3, 4, 5, 6, tās cenas var būt jebkādas. Teiksim, 2006. Gada mašīna var maksāt 2500 un var maksāt 6500 SSK. Nu, kaut kā tā, vai tanī autošrota autoplacī. Un tad man ir jautājums, ar tām 2500 vērtajām skaidrs, ar 3500 arī var būt skaidrs. Kāds varbūt paskatās lētāko, tā viņam nepatīk, viņš paskatās bišķi dārgāko, bet jautājums, kurš ir tas, kurš nopērk to trīsreiz dārgāko mašīnu? Ok, trīsreiz dārgāku mašīnu, ok, bet ja viņai deg dzeltenās lampiņas? Vot šeit nav raidījums vispār par tām mašīnām. Šeit ir raidījums par pircējiem. Kurš ir tas, kas nopērk to mašīnu par 6900 eiro, neskatoties uz to, ka deg dzeltenā lampiņa, tikai tāpēc, ka sludinājumā ir ierakstīts, piemēram, tur tikko no Holandas ar noskrējienu, tu aizēji tur apskaties, jā, tiešām viņi ir tikko no Holandas, un tas noskrējiens atbilst Holandas tur mājaslapā. Vot šitā lieta man interesē. Kurš pērk pa 6 štukām mašīnu ar dzeltenajām lampiņām? Un es saku, mēs divas apstījāmies un abām deg kaut kāds dzeltenās lampiņas. Bet ja jau neviens viņus nepirktu, tad jau tas autošrota autoplacis neeksistētu. Tātad kāds ir, kas pērk? Ot šitādas lietas, tādas pārdomas, davai pīsiņ pagaidām. Atā.